Re! Viss ēters ir te! Bet tuvākajās dienās Čiekurkalna tirgus varētu zaudēt savu statusu. Lēmums vēl jāpieņem Rīgas domas deputātiem. Pašvaldība norāda uz tirgus pārstāvi kūtro komunikāciju un prasību neievērošanu, bet tirgus pārstāvi norāda uz sarežģīto ekonomisko situāciju. Tirgus statusa zaudēšana gan nenozīmē, ka tirdzniecība būtu jāpārtrauc. Turpina Zando Zobalode. Čiekurkalna tirgus vēsturiski bija vieta, kur zemnieki no Vidzemes satika savus Rīgas pircējus. Pēdējos gados tirgus seno laikus posmu ir zaudējis, tas kļuvis ievērojami tukšāks. Tirgus pārstāvji, kas ir privāti uzņēmēji, gan nevēlējās, lai filmējam tā iekšpusi. Tirgū pašlaik darba dienas vidū strādā vien daži pārtikas tirgotāji un vien daži rūpniecības preču tirgotāji. Taču darbinieki stāsta, ka pavisam citādāka situācija šeit ir nedēļas nogalēs. Ļoti žēl, ka tagad viņš pilnīgi jau ir, var teikt, tukšs izputējis. Te tik pāris dārzeņi palikuši. Kā agrāk bija, te bija viss centrs, te nevarēja tirgū tikt iekšā. Tik daudz, ko varēja nopirkt. Bija ļoti labs tirgus. Tad zemnieki veda savu produkciju, un ziltiņas bija visādas, un dārzeņi, un tad viss bija lieliski. 3 gadu laikā tas viss ir pazudis. Sazvanītais Čiekurkalna tirgus pārstāvis norādīja, ka atrodas ārpus Latvijas un situāciju, kas saistīta ar tirgu, komentēt nevēlas. Vien piebilda, ka pārņemot tirgu valdījumā bija vēlējies to saglabāt. Taču šo ieceri neļaujot īstenot sarežģītā ekonomiskā situācija. Rīgas doma savukārt uzsver, ka tirgus pārstāvis jau labu laiku nav bijis sazvanāms un neesot atbildējis uz ēpastiem, kuros lūgts izstrādāt tirgus iekšējās kārtības noteikumus, kā arī nolīgt darbā tirgus administratoru, kurš strādātu uz vietu. Līdz aprīlim viņam bija dots laiks sakārtot visus juridiskos jautājumus, izpildīt visas prasības, ko mēs viņam lūdzām, bet komunikācija kopš tā laika īsti nav notikusi. Par tirgus statusa anulēšanu paredzēts lemt šajā trešdienā. To izšķirs deputātu balsojums. Taču statusa anulēšana automātiski nenozīmēs tirgus beigas. Tirgotāji, saņemot individuālas atļaujas pašvaldībā, drīkstēs turpināt tirgoties šajās pašās telpās, kamēr vien tam piekritīs tirgus īpašnieki. Zando Zobalodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.